atbalsta Rimgas Plus un Pica Lulu. Šou piedāvā Okarte. Izklaids kanāli divi skatītāji no Ballītes. Mēs atkal esam pievēršies mazajam klaču stūrītim, kur mēs iepazīstamies ar mūsu šo dalībnieku tā saucamajām otrajām pusītēm. Un šobrīd man blakus stāv kāds Hara sagādāts pārsteigums kādai meitenei. Kas tā ir pa meiteni? Tā ir Līngita. Un kas ir pa pārsteigumu? Tulti iepazīsimies. Hei, čau! Čau, Līngita! Klausies, nu, rekord, nu, žek, lai pats iepazīstina sevi. Nu, kā tu tevi sauc? Mans uz Kārlis. Nu, ķekavs, jā, vakars ļoti labs. Jā, viņš ļoti, Kārlis ļoti, ļoti satraucās. Kurš? Ā, tu gribi, dejo, ok. Tātad, kurš, nu, vairāk izstāstīs, nu, kaut kā nostājoties, kaut kā foršāk, es esmu. Kas ir, tā kā nepazīstam cilvēki? Stāva mugurā, mēs jau arī var nostāties mugurā. Viss kā arī var, nu, stāvat kaut kā mīlīgāk viņš, nu, kas ir, nu, tikko mums te buks bija un tā. Nu, labi, nu. Izstāsti, Līņa, es jūtu, ka tu gribi izstāsti, kas ir Kārlis tev? Nu, Kārlis atklāts, ka ir mans bijušais puisis. Opa! Un Hārs man sagādās tādu īpašu pārsteigumu, bet tas nekas, jo Kārlis ir arī man palicis tāds diezgan tūs cilvēks arī pēc mūsu attiecībām, jo viņš man ir tā kā ļoti īpašs un labs tā kā draugs, kur mums ir uzticēties. Ā, tad kā Atlis nemaz nav tavs puisis vairs, ja? Nē. Opa, nu labi, bet tād, nu, seņem izšķīrāties. Nu, jā, jau apmēram vasarā, jau vasaras. Pirms vasaras. Labi, nu tad romantiski notikumi droši vien jau kaut kāda bija. Kārli izstāst kādu romantisku notikumu, kaut ko, nezinu, kas jums tur attiecībiņās bija tāds foršs, tāds tur sagaidīja viņu ar milzumu daudz kilogramiem konfekšu vai kaut kā tā. Nu, izstāst Kārli. Mēs aizgājām manos lapos Jūrmalu un pavadījām ļoti jauku vasaru pie saules. Tas bija fantastiski. Tas bija papims gan. Tas bija pats romantiskākais notikums. Nu, tās, tas viens no spilgtākajiem. Nu, cik tad atklāsim droši skatītājiem interesē, nu, cik tā Līngita nezi ilgi ar to Kārli bija kopā? Nu, cik ilgi jūs bijat kopā? Cik mēs bijām kādu pusotru. Gadu? Pusotru laikā. Gadu kaut kā pusotru kaut kā. Nu, drusku vairāku gadu bija. Jā. Nu, diezgan liels laiciņš. Jūs man tā nošukai pilnīgi, nu, kad tā, redz kā kāds sagādājas pārsteigumu. Nu, bet kā tu tā, nu, tā izdomāji un piekriti, jo, nu, jo tu zini, ka tomēr, nu, televīzija un to visu var kaut kā vēl pārprast, varbūt. Nu, kā tu izdomāji tā, ka tu tiešām nāksi tagad pie Līngitas un būsi šeit šokar? Nu, pirmkārt kārtām Līngita man ļoti labi draudzēm palikusi joprojām. Un otrām kārtām, kāpēc ne, Valentīniem tomēr vismaz viņa nebūs viena šokar. Jā, viņa nebūs viena tā kā es šovakar. Un tāpēc sūtīšu Līngitu un Kārli atpūsties un izbaudīt. Nekur nesūtīs, man vēl ir jautājumi. Man ir jautājumi. Davai, dos par ārā. No. Kārli, ar ko tu nodarbojies ikdienā? Es mācos. Kur? Rīgā. Kur? Kurā vietā? Uz Krišāna Barona ielas. Tas tur ir dzīves skola? Nu, tur bez mazliet dzīves skola. Nē, es mācos vakarskolā. 12. Klases šogad beigšu. Tātad arī strādā kaut kur? Pagaidām nē, bet šad tad piestrādāju, bet nu tā nē. Kāda iespējamība, ka tu atkal ar Līngitu būsi kopā? Nezinu. Grūts spriež šobrīd, varbūt tās 1:10. Opa! Opa, kas te atklājas? Paga, bet jūs taču kā draugi esat šķīršies. Nu, mēs it kā šķīrāmies tā kā draugi, ja, tā kā labi paziņas. Grūti formulēt šobrīd. Bet nē, mēs esam ļoti labi draugi, jā. Mēs uzturam kontakts. Tā kā viss ok. Jā, Līngita, bet tu biji gaidījusi viņu? Mami! Pūdienās tu pārnāvis kādu citu, vai ne? Nē, es vienkārši uzveicēju vēl vienu savu ļoti labu draugu, bet tāpēc, ka man bija aizdomas, kur varētu būt Kārlis, jo bieži viņš tika pieminēts čatā, un bieži cilvēki bija jautājuši, vai mēs vēl esam kopā starp citu, jā? Jā, tas laika kautrējās īstenībā, tas vienīgi, tad samulsts ir tas Kārlis kārība atslāps. Jā. Nē, es tikai šī ideja, es zinu, kā karstums. Jā, un cilvēki bija arī jautājuši, mēs kopā, un tur arī pērējās pagājušo nedēļu ļoti daudz jautāja par Kārli, tāpēc man bija tāds aizdomas, ka iespējams, ka arī Kārlis būs. Nu jā, es arī nebrīnos, man daudz arī draugos rakstīja un visādas tādas, tā kā nebrīnos, ka esmu šeit šobrīd. Līngita? Jā. A, Kārlis, viņš vienmēr tāds kautrīgs? Nē, es nu patās dēļā, man ir kārsti vienkārši. Nu nē, viņš ir tāds kluss un tāds mierīgs parasti, bet pēc tam jau viņš atverās tā.
Bet ja iesaukt dzelonītes iedrašu un šot tad arī iedzeļ. Tāds asas tad jau viņš ir? Nu, mazliet, mazliet jau kādreiz sanāk. Šot tad sanāk. Kā jau mums visiem? Un liņat kā, tev šķiet iespējamība, ka jūs varat sajiet kopā? Saka. Nu, labi, tas pat kā Kārlim viens pretas. Tā jau man liekas, kā reiznās gaišaģis, bet man liekas, ka tur kaut kas būs. Man jau liekas, ka kaut kas būs. Zini, kurā brīdī. Jau pēc divām sekundēm, kad jūs vienkārši viens otram sniegsiet vienkāršu parastu Valentīna dienas bučiņu. Viens, divi. Neredzējam? Normāli, buču var iedot, kas ir pieaugušs cilvēks. Neredzējam! Kāda ko tu tik ātri griezies? Kas ir? Normāli, buču prasu. Nē, sakautājies, tas vairāk nekā es beigās. Jā, tātad normāli buču, tā ka nevis viens pirinās un pirinās vai lopu, bet normāli buču. Nu, nē! Līgit, tu iedod normāli buču, nu? Super, paldies, tātad viens pret desmit. Atbalsta Rinumēs Plus un Pizza Lulu. Šou piedāvā Okarte.